Tagad man ir tas gods stādīt priekšā un dot vārdu mūsu konferencē, mūsu viešņai no Vācijas, socioloģijai Gabrielai Kubi, kura ir arī plašāk pazīstama, ka vairākos starptautiskos formos plašaziņā un arī izdevusi grāmatu par vērtību graujošo genderismu ideoloģiju. Lūdzu vārds Gabrielai Kubi. Dear ladies and gentlemen. Dāmas un kungi. I'm very thankful and I'm very esmu ļoti pateicīga un pagodināta par šo iespēju uzstāties šeit, Saimā. It is the 12th country this year. Jāsaka, ka šī jau ir 12. Valsts šogad, kurā es uzstājos kā vieslektors, jeb referents. Everywhere I can speak un tas mans uzdevums, lai kur es runātu, ir tiešām pieminēt šo vērtību revolūciju, ko mēs šobrīd piedzīvojam un kam mēs visi esam liecinieki. Un es vēlos pateikties īpaši organizatoriem, kas ir uzaicināja mani tādējādi sniedzot man iespēju uzrunāt jūs šajā parlamenta telpā. Un īpaši vēlos pateikties arhibiskam Stankevičam. Un viņš īstenībā jau pirms es ierados šeit, es iepazinos ar viņa lekcijām un uzstāšanos jauniešu konferencē Vācijā un citos pasākumos. Un pēc komunisma krišanas 89. gadā, mēs piedzīvojam jaunu brīvības laikmetu, kurā nepastāvēja vairs totalitārisms. Tomēr pasauli pārņēma jauna ideoloģija, un kas šobrīd grauj Eiropas kultūras un ģimeniskuma pamatā esošo vērtību sistēmu. Un šī ideoloģija slēpjas aiz dzimuma jēdziena. Tā maskējas aiz tām vērtībām, kas patiesībā grauj brīvību, cieņu un cilvēktiesības. Un šīs ideoloģijas pamatā ir līdzinējo seksuālo normu sagrozīšana. Un katrā sabiedrībā šo dzimuma lomas un sociālās lomas aizstāv likumdošana, jo šīs agrāk pēc piedzīvojām ierobežojumus, ko uzliek monogāmija, tāpēc šobrīd piedzīvojām principā otru galējību. Un šobrīd tiek runāts par to, ka šis sociālais dzimums ir sabiedriskā vienkārši pieņemts, un ka mums ne tā varam atteikties, ja kurā brīdā, un sievietes var jebkurš cilvēks var pēc saviem ieskatiem mainīt šos dzimuma lomas. Un, protams, mūsdienās arī tehniski tas ir iespējams, un tas nozīmē, ka cilvēks principā ir kļuvis par tādu kā izejvielu, un no tās var veidot, ko vien, kas vien pašam neienāk prātā. Un ir skaidrs, ka šādā veidā mēs varam radikāli mainīt to, kā mēs dzīvojam, un principā mēs arī ignorējam to faktu, ka cilvēks tomēr ir radīts gan kā sievieti, gan vīrietis. Un jo George Orwells ir teicis, ka mēs esam tik dziļi pagrimuši, ka nu jau augsts sasniegums ir runāt par acīm redzamo. Un acīm redzamais šobrīd ir tas, ka katram cilvēkam ir tēvs un māte, ģimenes pamatā ir viena vīrieša un viena sievietes savienība, kas laiž pasaulē bērnus labvēlīgā vidē, kas ļauj bērnam izaugt veselam un sasniegt savas dzīves mērķus un arī veidot tālāk savu ģimeni un radīt bērnus. Un ģimene nevar pastāvēt bez monogāmijas, kas ir izveidota starp laulātiem draugiem, kas nodrošina neseksualizētu vidi, kurē augt bērniem. Un, ja sabiedrība noliedz šīs atšķirības starp vīrieti un sievieti, mums jārunā par pieciem svarīgiem punktiem. Pirmkārt, mēs radam nestabilus personas,
And in my country, teiksim, also nation arī manā, as a defining element of identity, pārstāvētajā valstī ir tāda kā krīze, varētu teikt, ar to, kā cilvēki identificē sevi ar vīriešu vai sievietes dzimumu, jo, nu, mūsdienās jau, jo bērnās tiek grauti, priekšstati ir teiktam, ka tiek stāstīts, ka dzimums ir tikai stereotips. The denial of the difference tas, ka mēs noliedzam atšķirības starp vīrieti un sievieti, principā leģitimizē jebkādu veidu seksuālas darbības un pamatā grauj tos pamatus, uz kuriem būvētas laulība. And thus brings forth the demographic winter, un līdz ar to arī mēs sastopamies ar demografisko krīzi. All this didn't just happen overnight. Un, protams, tas viss nenotika tā pēkšņi. This cultural revolution. Ir skaidrs, ka šī kultūras revolūcija ir bijusi ilgstošs process. Jau kopš Francijas revolūcijas mēs esam piedzīvojuši dažādāko ideju un vērtību maiņas. Un ir skaidrs, ka kultūras mainās. Un, protams, Jean-Jacques Rousseau uzskatīja, ka cilvēks ir autonoms, kam ir jāatsakās, jādistancēs no dabas. Tāpat arī runājot par šo sabiedrības dažādu slāņu konfliktu. Ir iespējams atrisināt atsakoties no ģimenes modeļa. Tāpat arī Freids ir teicis, ka vīrietis ir seksuālās apspiestības upuris. Tāpat Alfreds Kinzijs, seksologs, runāja par to, ka seksuālā norma transgresija ir kaut kas normāls. Simons de Beauvoir arī ir teicis, ka neviens sieviete nepiedzimst kā sieviete, bet kļūst par sievieti dzīves laikā. Un ka sieviete ir jāizraujas no šīs verdzības, kas uzspiež viņām pienākumu laist pasaulē bērnu. The great breakthrough of the so-called sexual liberation. Runājot par seksuālo liberācijas kustību, jārunā par seksuālās brīvības kustību 1960. Gados. It was fueled by the Frankfurt school. Tā visa pamatā bija ideoloģija. Proti, ka cilvēkam ir jāatbrīvojas no kristīgās moralizēšanas gūsta un jādzīvo sabiedrībā, kurā pār cilvēku nekas nedominē. Un mēs joprojām it kā gaidām, kad šī iedomātā parazdīze iestāsies, bet notiek pavisam pretējais. Tā vietā veidojas radikāls feminisms, jau 150 gadus sievietes ir cīnījušās par vienlīdzīgām tiesībām, jo tas ir bijis nepieciešams. Jo, protams, ka sievietēm ir nepieciešams nodrošināt tās pašas izglītības iespējas, iespējas darboties dažādās profesijās un saņemt vienlīdzīgu atalgojumu. Bet marksisma radikālais feminisma spārns, ja tā var teikt, noliedz sievietes lomu kā mātes lomu, un radikālās feministes šķietami cīnās par vēl lielāku līdzvērtību, lai gan reāli tās cīnās par uzkundzēšanos vīriešiem. Tas ir pret to, ka sievietēm būtu jālaiž pasaulē bērni. Šis feministis uzskata, ka cilvēka tiesības ir nogalināt vēl nedzimušus bērnus mātes miesās un vai arī pēc, teiksim, pēc to laišanas pasaulē nodot tos dažādām apraukas dienestiem. Un tādējādi arī iestājas par seksuālo standārtu atcelšanu. Tās uzstājas, ka visas sievietes ir upuri un visi vīrieši ir varmākas. Bet jāsaka, ka tagad rietumu sabiedrībā izglītības sistēmā, piemēram, vīrieši ir tie, kas tiek diskriminēti, un arī, teiksim, šķiršanās gadījumā viņi ir sliktākā situācija. Tā kā radikālais feminisms un idejas par homoseksuālismu ir tā pamat problēma, kurā tiešām grauj cilvēka identitāti. Un par šo ir publicētas vairākas grāmatas, kas arī tulkotas visdažādākajās valodās. Jo, principā, šobrīd jau tiek runāts par to, ka cilvēka dzimuma loma ir kaut kas plūstošs un mainīgs. And phallogocentrism, all these are concepts of Judith Butler.
Par to ir rakstīts Judita Butlere. Un to ideju pamatā ir tas, ka cilvēks ir nevis pēc savas būtības vīrietis vai sieviete, bet var mainīt šo savu piederību dzimumu atkarībā no tā, ko viņa dara un kādas lomas veids. Of gender identity un, of man and woman, principā ar to tiešām šis dzimumu jēdziens tiek padarīts tāds ļoti fluīds, jeb mainīts. Un principā tā ideja ir tāda, ka šī dalīšana dzimumos vispār būtu jāpārtrauc. Un Judita Butlere ir Kalifornijas universitātes profesore, tāpat arī viesa profesore Kolumbijas universitātē un Šveicē. Un viņa atklāti ir paziņojusi, ka viņa ir lesbiete, viņa arī ir Rockefellera fonda biedre, saņēmusi visdažādākos apbalvojumus un saņēmusi dažādu finansējumu, tāpat saņēmusi Frankfurtas pilsētas apbalvojumu un ir dažādas stipendijas un grāntus. Es pati piedalījos šajā pasākumā, bet nu, es nebiju viena no tām, kas piedalījās šajās ovācijās, kas tika veltītas šai sievietei. A blueprint for recognizing, for reorganizing society un tā kā, according to the privileges of small sexual minorities, principā pakļauta nelielu seksuālo minoritāšu dažādām vajadzībām, mēs runājam par LGBT tiesībām, tātad par geju, lesbiešu, biseksuāļu un transpersonu. Intersexual and queer, it's tā kā, protams, šo sarakstu arī varētu pagarināt, bet, nu, pamatā mēs tradicionāli runājam par LGBT, tātad geju, lesbiešu, biseksuāļu un transpersonu jautājumiem. Un cilvēktiesība eksperti Indonēzijā 2007. gadā izstrādāja īpašas principus, kuriem, protams, nav nekāda oficiāla statusa. Savukārt, anonis kāpēc par to izturās, kā pret ko oficiāli. Tie ir 23 principi, kuros ir noteikts, kas valstīm būtu jādara, lai veiktu visus procesus, lai mainītu pastāvošo kultūru. Šie principi ir papildināti ar visdažādākajiem instrumentiem, kas būtu jāizmanto aktīvistiem un tiek tos šos principus un idejas izplata caur ASV vēstniecību tīklu visdažādākajās pasaules valstīs. Sexual orientation is understood to refer to each person's capacity for profound emotional, affectual, sexual attraction to and intimate and sexual relations with individuals of different gender or the same gender vai sava dzimuma, or more than one gender. Personām vai ar dažādu dzimumu personām vienlaicīgi. Tāpat tiek teikt, ka katrs cilvēks ļoti individuāli izprot vai piedzīvo piederību kādam dzimumam, kas nevienmēr sakrīt ar to dzimumu, kāds tiem ir kopš dzimšanas. Un saskaņā ar šo definīciju mēs nevaram nepamanīt, ka sanāk, ka mūsu seksualitāte ir atkarīga no mūsu jūtām, kas savukārt nav pastāvīgas. Tas nozīmē, ka bioloģiski mūsu ķermenis vai mūsu smadzenes iepriekš nenosaka to, kādai būtu jābūt mūsu seksualitātei. Un atbilstoši šai idejai nepastāv nekāda ierobežojuma tam, kādās veida seksuālās attiecībās mēs varam iesaistīties. Tā var būt pedofīlija, seksuālās attiecības ar bērniem, incests, tas ir seksuālās attiecības ar ģimenes locekļiem, vai biseksualitāte, proti seksuālās attiecības nešķirojot dzimumus, vai pat zoofīlija. Ir skaidrs, ka arī the mainstreaming of gender. Tā kā, nu jau mēs varam runāt par bezmaz vai 56 dažādiem dzimumiem, tradicionālo divu vietā,
change the social fabric of our existence. Tā kā tas, protams, maina mūsu It has taken only 20 years for gender theory to become the ruling ideology of our time. Un šķiet, ka šīs idejas nu jau kļūst par dominējošām. Queer studies has been established. In Germany, we have 200 professors for gender studies at our universities, nearly all women. Students must adhere to gender ideology and gender language as they had to adhere to Marxist ideology under communism. No, the new field of work is to gender all institutions of society top-down, from corporations to educational institutions down to līmeņos, kindergarten. Skaitā arī bērnudārza līmenī, izplatītas šīs idejas. Un Eiropas Savienība un apvienotās nāciju organizācija principā arī uzspiež šīs LGBT tiesības visās pasaules valstīs, īstenojot dažādas programmas, kas dzimumu pasniedz kā stereotipus un, principā, iedrošina sievietes atteikties no bērnu laišanas pasaulē. Un tā kā, principā šķiet, ka apvienotās nācijas un Eiropas Savienība savā darba kārtībā ir iekļausi šo ideju popularizēšanu. Un ļoti naudīgas nevalstiskās organizācijas, tā skaitā arī masu mediju, piedalās šajā procesā. Un lai mainītu šo vērtību sistēmu un cilvēku attieksmi, protams, ir jāveic ļoti dažādi pasākumi un jāizvēlās īpaša terminoloģija. Un, protams, ka valoda tiek izmantota ne tikai, lai informētu cilvēkus par patiesību, bet arī, lai manipulētu ar cilvēku prātiem. Un tas tiek panākts, izmantojot visdažādākos jēdzienus, kas it kā runā par kopīgām vērtībām, piemēram, brīvība, kā jau iepriekš tik minēts, tolerance, taisnīgums, cilvēktiesības, diskriminācija, māte un tēvs. Bet, nu, apskatīsim tad šīs universālās vērtības. Brīvība. Brīvība, kas atrauta no atbildības. Principā robežojas ar visatļautību, ir, protams, sagrozīts jēdziens par to, kā mums būtu jāuztver brīvība. Tā kā cilvēks ir vienīgā radība zemes virsū, kas atpeltīta ar brīvu gribu, mums ir jāsako tomēr patiesām vērtībām. Pret tajā gadījumā mēs nonāksim lielās nepatikšanās. Un mums kā sabiedrībai, ja mums nav kopīgas izpratnes par to, kas ir patiesība, un ja mēs nesasaistīsim šo brīvību arī ar pienākumiem, ir skaidrs, ka mēs nonāksim situācijā, kurā tikai spēcīgākajiem būs teikšana. Savukārt tolerance no latīņu valodas, tas nozīmē paciest viedoklis, kam mēs nepiekrītam. Bet, protams, arī tas ir relatīvs jēdziens, kas bieži vien tiek izmantots, lai slēptu, kas īstenībā ir patiesība. Taisnīgums tiek pielīdzināts vienlīdzībai, bet tāpat laikā taisnīgums ir arī kaut kas tāds, kas ļauj mums izturēties pret visiem neatkarīgi no dzimuma. Un tas nozīmē dot katram cilvēkam to, ko šis cilvēks ir pelnījis, kas, principā, nepareiz dažādus ierobežojumus. Ja mēs runājam par daudzveidību, protams, daudzveidība dabā ir ļoti vēlama parādība, bet, nu, mēs nevaram runāt par tādu vienvirziena pieeju. Mēs nevaram runāt par vienlaicīgi par gan LGBT un kristīgo vērtību vienlīdzību. Tāpat arī 48. Gada cilvēktiesību konvencijā tika noteikts, ka cilvēktiesības ir spēkā vienmēr un jebkuros apstākļos un attiecināmas uz jebkuru cilvēku. Un, protams, tās tika nodrošinātas par lai millions of people to their deaths. Atkal nepieļaut tādas briesmas, ko mēs piedzīvojam otrajā pasaules karā.
Un šajā šis cilvēktis jau deklarācijas tekstā ir arī teikts, ka sabiedrības locekļiem ir tiesības saņemt valsts aizsardzību. Savukārt tiesības precēties un laulāties piešķiramas vienam vīrietim un vienai sievietei. Nekas cits tajā laikā nevienam pat prātā nenāca. Šobrīd savukārt cilvēktiesības tiek izmantotas kā propagandas instruments, lai uzspiestu minoritātes intereses visai sabiedrībai. Savukārt diskriminācija ir cēlusies no latīņu vārda izšķirt, jeb nošķirt, jeb saprast atšķirību. Un, protams, ka mums ir jānošķir labais no ļaunā, pareizais no nepareizā. Bet, nu, principā, tas tiek attiecināts arī uz seksualitāti, un nu jau tiek sodīta ne tikai rīcība, bet arī viedokļu paušana. Tā kā, nu, arī šeit mēs varam runāt par vienvirziena vienlīdzību. Un visbeidzot, tēvs un māte. Šobrīd jau mēs vairs nerunājam par māti un tēvu, bet par viens vecāks un otrs vecāks. Un kāpēc tā? Tikai tāpēc, lai viendzimuma pāri nejustos diskriminēti. Un kultūras kontekstā, kur šķiet, ka mēs runājam par to, ka mātes un tēva jēdziens ir pakļauts iznīcībai. One, systematic disjunction of sexuality and fertility through contraception and abortion. Mēs veicinām dzimumu līdztiesību īstenojot vai populārizēt kontracepcijas līdzekļus un tādējādi sniedzot arī dažādus reproduktīvās veselības pakalpojumus. Mēs vienlaikus arī pieļaujam cilvēku seksuālās orientācijas maiņu pretēji, ievērojot dažādus diskrimināciju novērsošos tiesību aktus. Mēs vienlaikus arī atļaujam viendzimuma laulības un pieļaujam mākslīgu apaukļošanos. Manipulējot, un mēs to visu daram manipulējot valodu, ko mēs ikdienā izmantojam. Mēs arī graujam kopējo ģimenes vērtību mainot sociālo sistēmu, kura palīdz šai ģimenei eksistēt. Mēs arī mācam mūsu bērnus vairāk bērnu dārzos, kuros bērni tiek seksualizēti, izmantojot jau obligātās seksuālās mācības bērnu dārzu līmenī. Visi šie pasākumi tiek īstenoti Eiropas Savienības un ANO paspārnē, un tiem atbalstu nodrošina rietumu sabiedrības, kā arī globālās korporācijas, kurām ir ļoti daudz finanšu resursu, lai šīs idejas varētu materializēt. Es vēlētos jums sniegt dažus piemērus par lēmumiem un stratēģijām un programmām, ko ir īstenojušas ANO un Eiropas Savienība. Izmantojot savas pakļautību esošās organizācijas un izstrādāja dažādas deklarācijas un politiskās programmas un savstarpēji saistošu tiesību aktus veicina un mēs redzam, ka šo globālo spēlētāju ietekme darbojas arī tādas organizācijas kā homoseksuāļu atbalstu organizācijas, lieli fondi un Rockefeller fonds, Bill Gates fonds, kā arī šādas idejas un programmas atbalsta tādas starptautiskie fonds kā Soros fonds un tam līdzīgi. On 24th July 2013, the UN Economic and Social Council decided, quote, to mainstream the gender perspective by a plan of action for the whole UN system, all agencies, finance systems and programs. 2 days after this revolution, the High Commissioner for Human Rights announced a global campaign of the United Nations for promoting the rights of LGBT people.
ir arī aktīvi uzstājies par LGBT tiesību aizstāvību. Un tā kā vairums 194 ANO dalību valstu neatbalsta šo iniciatīvu, mēs apzināmies, ka šāda iniciatīva ir jāfinansē no ārējiem avotiem. On 5th February 2014, UN Committee for the Rights of the Child did something unprecedented. They demanded from the Catholic Church to revise her rejection of abortion, contraception, same-sex marriage and sex for young people. At present, this is without effect, but it is a signal that the United Nations will not protect the freedom of religion. Tas nozīmē, ka šīs starptautiskās organizācijas Eiropas Savienība un ANO neaizstāvēs reliģiskās vērtības. Eiropas Savienība izmanto visus līdzekļus, lai īstenotu savu dzimumu politiku visās tās dalību valstīs. Viena no Vienai darbojošamies aģentūrām ir izveidojusi dzimumu līdztiesības institūtu tepat kaimiņu valstī Lietuvā, kurā tiek ieguldīti ļoti daudz līdzekļu, gan finanšu resursu, gan cilvēku resursu, lai veicinātu un stiprinātu LGBT tiesības. Un mēs redzam, ka liela daļa Eiropas Savienības izdoto tiesību aktu ir saistoši visām Eiropas Savienības dalību valstīm. Tostarp arī daudzas no strateģiskajām iniciatīvām dzimumu līdztiesībā, tostarp bērnu nodošana apmācībām bērndārzos, seksuālā daudzveidībā, pretdiskriminācijas iniciatīvas pret homofobiju. Un visi šīs iniciatīvas veicina jaunas cilvēktiesību un ģimenes jēdzienu attīstību. Eiropas Savienības pamataktos ir izdarītas divas galvenās izmaiņas. Eiropas Savienības cilvēktiesību Deklarācija paredz, ka sievietei un vīrietim ir tiesības izveidot ģimeni saskaņā ar nacionālajiem likumiem, kas paredz šādas tiesības īstenošanu. Vēl vienā Eiropas Savienības dokumentā ir izdarīts izmaiņas, un tagad tas paredz, ka tiesības precēties un tiesības nodibināt ģimeni ir jānodrošina saskaņā ar nacionālajos likumos paredzētajām prasībām, proti iepriekšējā redakcijā minētajā vīrieši un sievietes tika izslēgti. Un tas nozīmē, ka Eiropas Savienības dalību valstu iedzīvotāji, kuri saprata, kas notiek šajā mirklī, varēja izmantot šīs izmaiņas. Amsterdamas līgumā tika pievienots jauns punkts, kas paredzēja jaunu pamatu diskriminācijai, proti dzimumu līdztiesību, jo līdz šim diskriminācijas cilvēku diskriminēt varēja uz reliģijas, invaliditātes vecuma pamata, tad šobrīd šajā diskriminācijas iemeslu rindā ir pievienot arī seksuālā diskriminācija. Un tieši tāpēc mēs varam redzēt, ka viss šis ietvers mums ļauj īstenot daudz radikālākas idejas un īstenot daudz radikālākas iniciatīvas, kas pieļauj toleranci un pret seksuālajām minoritātēm. Eiropas cilvēktiesība tiesa arī šķietam ir kļuvusi par kultūras revolūcijas pārstāvi un sludinātāju. Mēs sākotnēji cerējām, ka tā būs pēdējā vieta, kurā iedzīvotāji varēs vērsties cilvēktiesību pārkāpumu gadījumus. Tomēr Jakobs Kriks
ir norādījis, ka kādreiz tik cienījamā tiesu iestāde Eiropas cilvēktiesību tiesa ir kļuvusi par aģentūru, kura apdraud Eiropas cilvēktiesību konvencijas īstenošanu. Un to mēs redzam tiesas darbībā, un tās izskatīja tajās lietās, jo liela daļa iesniegto sūdzību, kas ir saistītas ar patiesiem cilvēktiesību pārkāpumiem, diemžēl netiek nemaz izskatītas, un tiesa absurdā kārtā izvēlās visnepamatotākās sūdzības, lai vien veicinātu jaunās vērtības, proti homoseksualitāti, of unborn children. Vai nedzimušu bērnu nogalināšanu. There's a very dangerous directive on the table of the EU Commission. Šobrīd Eiropas komisijas darba kārtībā ir arī viens ļoti bīstams jautājums, un to es daru zinām tiem cilvēkiem, kuri strādā ar šo dokumentu gan komisijā, gan Eiropas parlamentā. Šis dokuments ir vienlīdzīgas attieksmes direktīva. Ja šī direktīva tiks pieņemta, tad tā noteiks striktākas prasības pret diskrimināciju ierobežojošiem tiesību aktiem. Tā radīs jaunu definīciju dažādām brīvībām. Pretdiskriminācijas likumi darbojās tikai vienā virzienā. Tie izvērš LGBT tiesības un ierobežo kristiešu tiesības. Un tieši tāpēc mēs varam redzēt, ka kristiešu tiesības šādējādi tiks ierobežotas, jo mēs varēsim redzēt, kā kristieši tiks diskriminēti. Every politician with any direct or indirect influence on the level of the European Union should make every effort that the fifth Equal Treatment Directive is not transformed into European law. It is of greatest importance for our country. Let us look more closely at two agendas of the Cultural Revolution. Diviem virzieniem, proti homoseksuālu laulībām un obligāto seksuālo izglītību skolā. Mēs jau aplūkojām divus atšķirīgos pasaules uskatus. Proti to, kā Aristoteles ir skaidrojis pasaules uztveri, kurš ir skaidrojis, ka daba ir jēdziens ar saturu, un cilvēks ir tas, kurš iepazīst dabu, cenšoties izzināt tās nozīmi, lai sasniegtu laimes sajūtu. Vienlaikus daba tiek uzskatīta par haosu, kur cilvēks ir tas, kurš spēj noteikt pats savu identitāti. Un šī ideja sasaucās ar Žanu Žaku Ruso un viņa paustajām nostājām. Un mēs diemžēl varam redzēt, ka mūsu pasauli attīstās šīs otrās idejas virzienā. Mēs pieļaujam, ka viena dzimuma personas var precēties un adoptēt bērnus, pasaules kopējais uzskats ir tāds, ka tas viss ir pieļaujams. Kā mēs redzam, ka tiesības nenozīmē vienlīdzību. Taisnīgums nozīmē skatīt jautājumus pareizā perspektīvā, proti aizstāvēt to, ka precās vīrieši ar sievietēm un ka viņu bērni aug stabilās ģimenēs. Bet valsts modelis tieši tāpēc ir nepieciešams, lai radītu šo kopējo ietvaru.
Un tajā nebūtu jāparedz homoseksuāļu attiecību legalizēšana. Tad, kad mēs pārdefinējam ģimeni, pieļaujot homoseksuāļu laulības, mēs liedzam sievietes un vīriešu tiesības savienoties laulībā. Šī ģimenes definīcijas maiņa tiek mācīta arī bērniem, jo bērndērzā, jo bērniem māca to, ka ik viens cilvēks ir vienlīdzīgs un ka ģimeni var veidot ne tikai māte un tēvs, bet arī citi cilvēki. Un mēs varam redzēt, kā bērniem tiek potēts, ka jebkura ģimene, kurā nav dzīves puses, ir šī salauztā ģimene. Children need to learn from bērniem, protams, ir jāmācās no mātes un tēva, ko tas nozīmē būt zēnam vai meitenei, kā identificēt savu dzimumu, lai viņi vēlāk varētu paši kļūt par māti vai tēvu. Un tieši tāpēc mēs arī redzam, ka adoptētie bērni, kuru viens no vecākiem kur ir bijuši mākslīgi ieņemti. There was a decision of a court that grown an 80-year-old girl is allowed to find out the identity of the sperm donor. Ir tiesīgi uzzināt to, kas tad ir viņu šie bioloģiskie vecāki. I think we should reconsider. Manuprāt, mums ir jāpārdomā tas, vai valstī būtu jāatbalsta kopējās vērtības vai privileģēto minoritāšu vērtības. Eiropas Savienības ASV slimību apkarošanas dienests ir identificējis, ka homoseksuāļu skaits sabiedrībā ir 1,6%, un liela daļa šo attiecību ir, viņu savstarpēju attiecību ir legalizēt. Un tikai daļa no 1,6% izmanto iespēju kļūt par bērnu vecākiem. Kāpēc gan mēs apdraudam mūsu vērtības sistēmu nelielas minoritāšu daļas vārdā? And I would like to pass around nu, pat jau es esmu nonākusi pie obligātās seksuālās izglītības. Un šajā sakarā es vēlos atsaukties uz kādu rakstu, kas bija publicēts Vācijas laikrakstā un sasaucās ar grāmatu, kas jau ir jau 20 gadus atpakaļ publicēts. Man ir prieks, ka arī but you see that what is advocated is masturbation for small children. Jūs varat redzēt, ka šajā grāmatā tiek popularizēta mazu bērnu masturbēšana. And an unsexualized bērnu deseksualizācijai to augšanas procesā. Un tajā mirklī, kad mēs bērnam savā ziņā atņemam dzīmumu, viņu dzīves sākumā un iepazīstinam viņu ar daudziem dažādiem dzimumiem, kurus viņi var pieņemt dzīves laikā. Mēs pārvēršam mūsu pasauli par radikālāku pasauli. Ir pat izstrādāti standarti seksualitātes izglītībai Eiropā. Tie ir pieejami arī internetā, un tie sludina to, ka no masturbēšana bērniem vecumā no 0 līdz 4 gadiem ir pieņemama, un ka bērnu dārzos ir grāmatas, kurās tiek stāstīts par to, kā princis apprast princi.
arī bērnu audzēkņiem tiek mācīts par to, ka ir iespējams šīs viendzimuma laulības un ģimenes, kurās abi vecāki pārstāv vienu ģimeni kā pilnīgu normu, kas pastāv līdzās tradicionālajām ģimenēm. Jau bērniem tiek mācītas kontracepcijas metodes. Un šo programmu atbalsta ANO, UNICEF, Pasaules veselības organizācijas, Pasaules nevalstiskās organizācijas, kā arī Eiropas Savienība. Jūs arī atsaucas uz šīm idejām, varat atrast vairākos Eiropas Savienības, Eiropas parlamentu un Eiropas komisijas publicētajos ziņojumos. The consequences of sex education of children are... Un šādas bērnu izglītības sekas ir tādas, ka bērni nereti zaudē uzticību saviem vecākiem. Viņi zaudē savu spēju emocionāli sasaistīties ar saviem vecākiem. Un viņi pat līdz pieaugušam vecumam jau ir zaudējuši savu spēju apvaldīt savu seksuālās tiesmes. Un mēs varam to visu redzēt jau šobrīd šausminoši. Un lielajos rādītājos attiecībā uz seksuālo slimību vai izplatību. They enter adult life with a history of painful disappointments in love relationships. Jau ieš ieaugušo pasaulē ar pilnīgi nepareizu viedokli par to, kādai ir jābūt ģimenei, viņi nespēja veidot paši savu ģimeni, un viņi neapzinās, cik ļoti liela nozīme ģimenes veidošanā ir reliģiskajām vērtībām. Daudzi no vecākiem to vēl šobrīd neapzinās, jo vecāki uzskata, ka bērnam ir nepieciešams audzināt cieņu pret homoseksuāļiem un citām minoritātēm, lai viņi varētu nākotnē izvēlēties tādu dzīvi, kādu viņi vēlās. Bet 90% jauniešu, protams, ir vēlme nodibināt pašiem savu ģimeni. Un tieši tāpēc, vai tad jaunieši nav pelnījuši iegūt tādu izglītību, kas ļautu viņiem īstenot šo mērķi dzīvē, proti, lai viņi tiktu izglītoti, kā pareizi veidot ģimeni. Tomēr ir arī pozitīvi aspekti. Mēs redzam, ka pretošanās kustības kļūst aizvien aktīvākas. Cilvēki sāk apzināties, ka minoritāšu priekšrocībām nevajadzētu būt augstākām par vairākuma priekšrocībām. Un ikreiz, kad mēs redzam pretošanās kustības, Eiropas Savienība izmanto visas savas politiskās un ekonomiskās spējas, lai tās apslāpētu. Došu jums nedaudz piemērus. Francijā ir aizsākusies Manif pour tous kustība, kuras rezultātā pat ir izstrādāts likumprojekts. Un šī kustība ir spējusi ielās izvest vairākus tūkstošus cilvēku, kas pretotos pret likumprojektu, kas pieļautu jebkādu cilvēku savstarpējās laulības. Un mani pārsteidz tas, ka neskatoties uz lielo cilvēku skaitu, kas ir redzams dažādās fotogrāfijās no šiem pasākumiem, presa atspoguļo to, kā tikai neliela apjoma demonstrācijas. Mēs varam redzēt, ka šādas organizāciju aktivitātes mudina cilvēkus rīkoties pretēji. Ungārijā, piemēram, implemented a Christian constitution protecting life from the beginning to the end and allowing marriage only between a man and a woman. Creation forced the governments precēties tikai vīriešiem ar sievietēm. Arī Horvātijā ģimene, kā vīriešu un sievietes savienība, ir atrunāta konstitūcijā. Un homoseksuāla propaganda netiek pieļauta skolās. Šeit jūs esat plaši ziņas līdzekļos
dzirdējuši, ka kopumā Eiropas Savienība ļoti pretojās šādām konstitūcijām, šādām normām. Arī Krievija ir aizliegusi homoseksuālo propagandu skolās un plašsaziņas līdzekļi jau prātā par šādu rīcību un uzskata to, ka šādējādi tiek ierobežotas cilvēka brīvības. Dzimumu pētniecībai tiek piešķirti aizvien vairāk un vairāk līdzekļu neskaties uz to, kā tiek atklāti daudzi paradoksi šīs idejas atbalstīšanā. Mēs redzam, ka dzimumu politika saskarās ar ļoti lielu pretestību, un man ir tiesa, ka es varu iesaistīties šajā pretestības kustībā. Bishops have started to speak. Arī bīskapi sāk paust savu viedokli aizvien skaļāk, kāds Šveices bīskaps arī Polijas, Itālijas bīskapi ir pauduši skaidru viedokli un nostāju par dzimumu jautājumiem, un tādējādi viņi uzskata, ka sabiedrības atceļās pret cilvēces izveides pamatu. Christian concept of man created in the image of God as man and woman. Dievs ir radījis vīrieti un sievieti, un maziņot viņu nozīmi, mēs apdraudam ģimeni, stabilitāti un demokrātiju. Un tieši tāpēc ir vērts cīnīties šā cēlā mērķa vārdā, pat gūt nelielas uzvaras. You must make compromises, jo politiķi esat tie, kuriem ir jāpieņem kompromisi. But we all, tomēr vienlaikus mums ir jāapzinās, kas ir patiesība, un ka ik reiz, kad mēs pārkāpjam kādas robežas, mēs pakļaujam sevi apdraudējumam. Latvija ir neliela valsts, tomēr arī tā ir valsts Eiropas Savienībā. Resistance is being organized in Brussels on a high level. Yes, it does cost a price. Protams, mēs zinām, ka aizstāvēt cilvēka tiesības prasa daudz, un jūs kā valsts, kas ir dzīvojis komunismā, to ļoti labi apzinās. Tomēr, ja jūs aizstāvēsiet to labo, ko mēs visi atzīstam mūsu sirdīs, jūs sasniegsiet daudz ko. Lai arī genderisms ir spēcīga ideoloģija, mums ir jāsaprot, ka mēs varam to apkarot ar saprātu un ticību. Paldies!